Tālu Sibīrijā 163 km aiz polārā loka atrodas pilsēta Igārka, uz kuriem pēc Otrā pasaules kara tika deportēti tūkstošiem iedzīvotāji no tolaik okupētajām Baltijas valstīm. Daudz no viņiem tur spaidu darbos zaudēja dzīvību, tādēļ varētu teikt, ka šī pilsēta lielā mērā celta uz okupācijas upurkauliem. Pirms pāris gadiem šo vietu apmeklēja arī fotogrāfs Georgs Avetisjans un dokumentēja gan šodienas dzīvi Igārkā, gan liecības par traģiskajiem pagātnes notikumiem, ko iecerējis izdot grāmatā. Šodien viņš mums ir pievienojies studijā. Labrīt! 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 Jā, nu, pastāstiet lūdzu mazliet plašāk par šo projektu. Mēs šobrīd arī redzam fonā fotogrāfijas. Kādēļ jūs vispār izdomājāt pievērsties Igārkai? Kādēļ izvēlējāties šo pilsētu? Nu, principā šis projekts ir daļa no plašākas triloģijas. Pirmā daļa bija dzimtene valstī garākais ciems, kas ir par Latviju un ciemu Latvijā. Un tad šī ir otrā daļa, kas apskata mātes zemes tēmu. Un tā ideja ir doties uz vietu, kur piedzima mamma 1952. Gadā. Un šī ir vieta, kur tika deportēta arī mana vecā mamma. Un kopā viņa nodzīvoja 15 gadus. Un ņemot vērā šo traumatisko vēsturi un liktiņstāstus, man bija diezgan svarīgi doties uz šo vietu un pieredzēt pašam. Jūsu mamma piedzima Igārkā. Vai viņa daudz stāstīja par to, ko viņa tur pieredzēja? Mamma neko daudz nestāstīja, faktiski neko, un vecā mamma arī neko nestāstīja, kā jau daudzu ģimenēs par šo tēmu klusēja. It īpaši, kad vēl bija padomu laiks, un mamma bija diezgan jauna, un mazliet viņa paspēja pastāstīt mazas nianses. Tikai tad, kad es ieinteresējos par šo tēmu, ieinteresējos doties uz šo vietu, tad viņa tiešām stāstīja savas nelielās atmiņas, kas nav daudz, jo viņa bija diezgan jauna, kad atbrauc uz Latviju tikai 4 gadi. Un tad tās atmiņas ir diezgan tādas gaistošas. Un kā jau bērnam, bērns jau tomēr šajā vietā uzauga kaut kādā ziņā drošībā, jo vecāki jau tomēr gādāja. Tās jau viņiem vairāk ir tāds bērnības atmiņas. Pašam tagad apmeklēt šo vietu, sākam ar to jau, ka pats ceļš droši vien uz turieni bija sarežģīts un piedzīvojumi pilns. Kā bija nokļūt? Nu, pirmām kārtām bija pirmais vilciens no Rīgas līdz Maskavai, kur es paliku vienu nakti, un pēc tam nākamajā dienā devos no Maskavas līdz Krasnojarskai, kas ceļš bija nepilns 4 dienas. Un man bija svarīgi arī dokumentēt šo pašu ceļu vilcienā un reflektēt arī uz Sibīrijas atmiņu pierakstiem, ko pierakstīja tāda kundze Valija Kampiņa. Šo dienas grāmatu atradu Lubānas bibliotekā, jo mana vecā māte tika izsūtīta tieši no turienes. Un vecā māte aiz sevis neatstāja nekādus pierakstus, bet man veiksmīgi izdevās atrast šo dienas grāmatu, ko ieteica mana tante, kas dzīvo Omahā, Nebraskā. Viņa zināja, ka šāda dienas grāmata eksistē. Un tad līdz ar to man bija interesanti doties šajā ceļā un lasīt šos atmiņu pierakstus tieši par šo ceļu. Nu, kaut kādā ziņā ir šīs pagātnes liecības, un tad ir šīs mans pārdomas un mans pieredzētais. Par pagātnes liecībām runājot, mēs zinām, ka nu šodienas Krievija īsti nemīl runāt par padomju savienības laika kaunpilnajām lapas pusēm. Kā bija tur uz vietas? Vai ir liecības, pieminekļi, kapavietas, cilvēku atmiņas, kas stāsta par šo laiku? Nu, protams, ir Ļeņina monuments. Turpat uz vietas ir karā cietušu upuru piemiņas vietas, kur īsmā daži no vietējiem sūdzējās, ka vārdi pat esot nepareiz uzrakstīti un datēti. Bet principā diezgan daudzi vietēji iedzīvotāji tolaik, kad es biju 1920. Gadā, neatzina vispār Putina režīmu kā tādu. Bet bija interesanti fakti, tad, kad uzsākās karš Ukrainā 24. Februārī pagājušajā gadā, tad bija daži cilvēki tieši no Igārkas, kad viņi pamanīja, ka man nostāja ir tā kā, protams, par Ukrainu. Un tad daži no viņiem uzskatīja, ka es tā kā esot nodevējis. Nu tā, tas tā likās ļoti interesanti un šokējoši priekš manas. Kaut gan likās tajā laikā, kad nu, it kā jau tā kā skaidrs. Bet, vai jūsuprāt, tā bija tiešām tāda viņu patiesa nostāja vai varbūt bailes no režīma? Nu, grūti redzēt pateikt tā viena kundze, kas tā, nu, pārējiem nekādas problēmas nav. Ir daudzi, kas tā kā saprot gan vienu pusi, gan otru, nu, kas ir tā daudzmaz loģiski domājoši. Nu, vispār jau Igārkā kā tādā, kas ir Sibīrijas polārā loka,
cilvēki ir vairāk norūpējušies par tādām ikdienas raizēm, par klimatu, bet varbūt arī atkārtot jautājumu izslīdējumu. Jā, es domāju par to, vai tiešām viņi ar pārliecību ir kopā ar savu totalitārās valsts līderi, vai tas ir vairāk tā kā bailēs par savu drošību un tāpēc režīms vārdos tiek atbalstīts. Es domāju, ka ir gan ir tādi, kas tā kā bailēs no režīma un bet ir arī tāda, man liekas, kas arī diezgan tic tam, kas tiek rādīts arī viņa propagandas kanālos. Un tas, protams, ir ārkārtīgi jaudīgi. Mēs šobrīd redzam arī fotogrāfijas, ko jūs uzņēmis, bet varbūt mazliet ļaujiet mums paceļot kopā ar jums, aizvediet mūs uz Igaru. Kā jūs sagaidīja šī vieta? Ko jūs tur ieraudziet? Polārais loks jau pats par sevi ir ļoti ekstrēma vieta. Nu, principā, mans tas uzstādījums arī bija tolaik tāds, kad es pat pieļāvu ideju, kas varētu arī kaut kādā ziņā pat neatgriezties, nu, jo jābūt gatavam uz jebko. Bet īstenībā, mēs ar Dzintru Geku par šo te runājām, un kad man nebija ne priekšstats, nekas man tur sagaidījis, ne tas, kā tur izskatīsies. Un es tā kā ar viņu runādams pat teicu, ka nu jā, es varbūt paņemšu pat bez mazai telti līdzi un gan jau es atradīšu vietu, kur nakšņot. Tad viņi saprata, jā, nu, kas tāds ekstrēms, un tad viņi tā kā mazliet man palīdzēja atrast vienīgo viesnīcu, kas ir tur uz vietas. Un es domāju, ka tāda tur nemaz tā kā, nu, nebūtu. Bija gatavs arī tam, ka tur varbūt būs kaut kāda elektrības pārāvuma. Bet nu, salīdzinoši diezgan civilizēti un tur ir uzbūvēta jaunā teritorijas daļa. Viņi sauc viņus divos mikro rajonos, kur ir bloka mājas, ir apgātāta ar siltumu. Un tās teritorijas daļas, kur ir vecā pilsēta, kur dzīvo arī mana mamma un vecā mamma, tās bija tāds koka būdeles, puses sagruvušas, un lielākā daļa no viņām jau vairs nav. Viņas ir nojauktas vai arī ugunsgrēks ir tās izpostījis. Jo Igarka jau pat pa sevi ir skaitījās ap 50-60 gadiem viena no kokainākajām pilsētām vispār pasaulē, kur viss trotuāri, mājas, viss no kokiem, un vasarā ir vējš, un jebkāda uguns var izsaukt lielu ugunsgrēku. Igor, es saprotu, ka Georgi materiāls, kas tika apkopots šajā ekspedīcijā, ir arī bijis kādās izstādēs, bet ir iecera izdot grāmatu, taču ir nepieciešams atbalsts tātad grāmatas izdošanai. Varu pastāstīt, kā cilvēki, kuriem ir ieinteresē, šis projekts var līdzdarboties un palīdzēt tam nonākt līdz rezultātam. Liels paldies, ka jautājat. Jā, šobrīd notiek pūļa finansēšanas kampaņa, un mūs var atrast Facebook lapā, meklējiet izdevniecību Milda Books, un tur tad būs visa nepieciešamā informācija. Un arī hipersaita uz šo Kickstarter pūļu finansēšanas kampaņu, kur jebkurš var ielikt savu artavu un atbalstīt, lai šis projekts arī īstenotos. Un, manuprāt, tas ir diezgan svarīgi, it īpaši šajā laikā šodien runāt, atcerēties un atvērt šīs vēstures lapas puses. Sestdien plānot arī diskusiju tiešsaistē? Sestdien mēs plānojam diskusiju. Būsim mēs divi, es un Kārlis Bergs, kurš ir Milda Books līdzīpašnieks. Un mums būs tāda diskusija nepiespiestā gaisotnē līdzīgi kaut kādā ziņā, kā mums šodien par ceļu, par vietu, par pieredzēto. Un arī atceroties šos upurus un izsūtītos. Un tāpēc mēs rīkojam 25. marta.